Ekonomikā ar jaudu mēdz apzīmēt produkcijas daudzumu, ko uzņēmums spēj saražot laika vienībā. Velkot paralēles, arī politikā ir iespējams izmērīt ražīgumu. 17 miljonu Latvijai plūdu seku novēršanai, vienādas kvalitātes produkti visā Eiropā, finansējums cīņai ar Krievijas propagandu un viltu ziņām. Tā ir tikai daļa no mūsu paveiktā. Mums ir pieredze, reāli darba rezultāti un mūsu balsīs Eiropa ieklausās. Jaunā vienotība jaudīgi.